Labrīt, no rīta, bet ir jau diena, dzer tēju un smērēju krūzi ar lūpu krāsu. Izkrāsojos kā lieldienu ola. No rīta vispār tas palīdzēja. Es uzreiz brīdinu. Garstāvoklis nav. Nedrīkstēju teikt, ka nav. Kaut kas cits tur bija jāsaka. Es augstu laba gara stāvokļa. Es nezinu, kas man ir noticis. Un tas ir visstulbākās dienas. Tās gadās ik pa laikam. Tā kā tāda kaut kāda nevis apaļa bumbiņa iekrīt, bet tāda kantaina. Vai vispār kaut kāds ēzis iekrīt. Es nezinu, kas man ir. Nu, nekas, tā kā, man drīzāk tāda negribēšana piedalīties dzīvē. Es ļoti, tā kā, precīzi formulēju. Skaisti, tāda puķīti jānoliek pēc veci paraduma. Paskaties, cik skaisti. Nu jā, es tā kā nevēlēšanās piedalīties dzīvē. Nu, un ko es tur varu darīt? Es domāju, un man tad uzreiz tāda pirmā sajūta, nu, laikam tas ir īstenībā tāpēc, ka man drīz būs dzimšanas diena. 20. datumos ir tā dzimšanas diena, un tas jau vairs nav tik tālu. Jā. Un laikam ir kaut kāda, tā kā, cik es esmu dzirdējusi, es jau nezinu, vai tā ir. Bet tāpēc daži cilvēki negrib svinēt to dzimšanas dienu, tur kaut kas ir. Jā, tas laikam sasaucas ar to, ka gan jau, ka piedzimt nemaz nav vienkārši. Nomirt arī ne. Kā jau mēs vienreiz runājām, mēs. Būs lielāka soma. Tādā veidā. Jā. Man te visu laiku ienāk un iziet kāds. Un es dažbrīd kaut ko gribu uzfilmēt. Jā, nu nav kaut kā. Šodien nav noskaņojuma. Vakarā būs pirts. Nu, pa dienu mēs te tā rimti dzīvojam. Cik nu rimti? Tādā mazā mājā rīvējamies te visi. Kā uz rīves. Gatavoju desu mērci. Vienkārši kartupeļs ar desu mērci. Un tā desu mērci bija tā kā padomu laikos. Kā man mamma gatavoja. Beigās tā kā nesot kaut kas, jā, nesot kaut kas, bet puikas neēd. Nu, nesot kaut kas, nu, retā ir varbūt. Nevajag gatavot tos ēdienus, ko pati neēd. Nu, piemēram, es kaut kādu desu mērci loģiski neēdu. Bet es esmu redzējis, ka daži vīrieši ēd un daži bērni. Nu, tā. Stulba diena. Bet nevarētu nosaukt vārdā stulba. Nekāda. Nekāda. Bet tā būs skaists. Tāds ārprātīgi dekoratīvs, iekodies un mirsti. Tāds nekas sakarīgs man nav galvā. Vēl adīšu šo džemperīti, jā. Bet jā, es esmu cilvēks tāds, kuram garlaicīgi skatīties uz vienu krāsu. Īstenībā, tāpēc nekad neizvēlos. Šo man bija tādas mocības adīt. Ka nu tikai, teiksim tā. Un tagad es paņēmu un sāku adīt no šīm dzijām. Pagaidiet. No šīm dzijām, ko man oma atsūtīja lauku. Un viss kopā, un tad jau ir kaut kas krāsains, un tad ir uz ko skatīties. Tā man jau labāk patīk. Ne uz vienu krāsu. Labi, ka vēl tā krāsa ir gaiša. Ja tā krāsa būtu melna vai kaut kāda tā kā šitas purpurs. Es to adīju gavēņu laikā. Likās nojūkšos. Garlaicīgi, un vēl tas tik vienkāršais raksts. Nu tā. Ai, nu es vispār skumstu pēc savu kaķa, un saprotu, ka īstenībā es tā kā visu dzīvi, visu es vairāk tā kā izbaudīju ar tādu prieku un iepriecinājumu, jo es ļoti daudz kaķi ņēmu rokās, un ļoti daudz ņurcīju, un vispār bija tā, ka es tā kā nezinu, tā kā uzlādējos pa dienas, tā kā paņēmu, viņu ļoti daudz reižu samīļoju, viņš kaut kur uzlēca, un nu tā visu laiku tāda, tu manis tev, tāda bumbiņa maza smētāšana. Jā, naktis bija grūts, tās bija briesmīgas, nu viņš pa dienu vai nu arī daudzreiz gulēja arī. Nu tā ir, bet pietrūkst kaķa. Un tad saprotu to līdzību, ka ir tā, ka dažreiz mēs spējam
kā visu iemīlēt un visu pieņemt un pret visu jauki izturēties, tad jau mums ir tā noslēpumainā sastāvdaļa. Nu, piemēram, tajā brīdī, kad mēs kādu iemīlam, mēs pēkšņi mīlam visu pasauli. Ja? Nekas mums vairs nav sarežģīti. Caur šo prizmu sākam skatīties. Un ja mums ir kādas tādas mīļas attiecības, tādas uzlādējušas, tad jau arī tā ir. Nu, jā. Nu, man varbūt, ziniet, uznāca atkal tāds tā kā, jā, ilgas un tāds tā kā, tāds skumīgs prāts vienkārši. Skumīgs. Ka tā viss notika. Un jāsamierinās. Un tāda jau ir dzīve. Tas jau nav nekāds lielums, bet, nu, tik un tā. Ko tik citi cilvēki nepiedzīvo. Nezinu, kā būs, varbūt kaut ko vēl šodien ierakstīšu, varbūt nē. Dzēru tēju un tagad ādu. Un čausmīgi brīžiem es tā kā pilnīgi jau sāku gulēt. Es nezinu, es pamodos šodien atkal bija 4:30 laikam. Sadīju. Skatījos, bet tad jau es pamodos ar kreiso kāju. Jā, to reizi varēju just. Un tā kā redzēju kafiju šausmīgi negaršīgi, mums bija palikusi kaut kāda kafija no seniem laikiem, jo to iepriekšējo pupa, kas mums bija tā, ko es vienreiz rādīju, tā pupa, to mēs bijām izdzēruši. Parādīšu tūlīt. Kāda ir tā otra kafija, ko mēs tā nopirkām. Atkal. Tikai tā bija tumšbrūna un šī zaļa. Tumšbrūnā labāka. Nu jā, bet to mēs tikko nopirkām, bet pirms tam mums bija kaut kāda, nezinu, veca negaršīga kafija. Tas man arī tā, to rīt ietekmēja. Godīgi šodien man tā šausmīgi nāk miegs. Man vienkārši gribas mierīgi sēdēt. Jā. Un neko nedarīt. Visi te strādā, nesā malku. Nē, man vienkārši ir dienas, kad es kaut ko daru. Šodien es gribu vienkārši sēdēt savā čaulā. Jā, kā gliemes. Un paldies, ka pārējie to respektē īstenībā. Tiešām, ka man nerausta un neprasa. Kaut kur braucam, kaut ko darām, ko nu, un tā tālāk. Nē, šodien tiešām neko negribu, un es pat drīzāk gribu, lai viņi iedomājas, ka manis nav. Viņiem diezgan labi sanāk. Īpaši jau mazais vispār ir, nu jau, viņam ir tas periods jau sen, viņš ļoti mīl vīru, un viņi visu laiku te rekur malku skalda. Visu laiku žāvājos, bet šādas dienas arī ir. Nu, ko es neko nevaru darīt. Dzīve visu laiku ir ļoti tāda, nu, mainīga, un atplūst vienkārši šādi ūdeņi. Nu, šāda diena. Dedzinu sveci, pēdējā šī zilā. Kā veikalā vīrs bija, un es lūdzu, lai viņš nopērk. Viņš teica, viss svecis ir nesmuks. Es nezinu, laikam ir augstas prasības pret svecēm, es nezinu. Būs man jāizbrauc un jānopērk, bet ne šodien. Nu tā, rītdien nezinu, kā tur būs ar tiem valsts svētkiem. Vīrs visu dienu strādā, līdz vēlai naktī rītdien tāda diena. Nu, un tad es nezinu, ko mēs ar bērniem. Un es ceru, ka es no šitā stāvokļa izvilkšos ārā. Es tikko iepriekš biju izdzērusi kafiju. Nē, man kafija neatstāja nekādas sekas uz miegu, piemēram. Un tā daži teiks, tev tikai tā liekas. Nē, es jau tik un tā ceļos 4, tā ir vienmēr. Un šajā laikā ap 3, 4 man sāk nākt miegs. Man tā kā tik ļoti gribas sēdēt. Atvainot, ka es bieži vien tur bakstos gar ausīm. Teicu, ka man mati kož. Manas pašas mati man kož. Viņi ir, īstenībā man ir asa matu struktūra. Un tie mati man bieži vien arī pierē kož un acīs kož. Un visur kož. Dažu brīdi. Tā ir. Nemainīgi sēžu visu laiku vienā tajā pašā krēslā. Var teikt, arī pozā. Kaut gan man bija tāds pulkstenīts dažreiz uz rokas, kurš kas man ik pa laikam vēsta, ka man vajag piecelties un limfu izkustināt savās kājās. Nu labi, bet doma par to, ka man tikko nedaudz uzjautrināja vīrs, un viņš man parāda man vienu cilvēku, prasa, vai šis cilvēks ir skaists. Nu, es tā kā vēroju, nu, tas vīrietis. Nē, nu, jā,
Bet es viņam saku, man jādzird, ko viņš runā. Nu, tas, ka viņš vienkārši tikai kaut kā izskatās, un tas nenozīmē, ka viņš ir tā kā ir pievilcīgs. Nu, viņš tā uzliek skaļāk, un tas cilvēks sāk runāt angliski, un viņš žestikulē un tā, un tas tik labi redzams ir, kā cilvēks ir pievilcīgs. Bet sliktākais, kas ar viņu var būt, ir tas īstenībā, kad viņš pats to apjauš. Un tas ir redzams gan žestos, gan sejas, drīzāk mīmikā. Un, nu, to nevajag apjaust. Man liekas, tas tāpat kā izcils aktieris vienmēr pirms izrādes, pirms lomas, nezinu, filmā, vienmēr šaubīsies par sevi un vienmēr tā kā nezinās, tā kā no kuras, viņš tā kā zinās apmēram tajā miglā, viņš sapratīs, kā viņam viss jādara, bet patiesi tā kā virziens ir tā migla, tā neziņa, tur jābūt un tām šaubām, tā kā, ja nu es šoreiz tā kā netieku ar to galā. Nu, man liekas, ka tas vienmēr padara to izcilo mākslinieku simpātisku, nu, tas trauslums, ka pastāv iespēja, ka viņš tomēr nebūs tik labs un ka viņš to demonstrē tādā veidā. Tāpat arī cilvēks, ja viņš arī ir ārprātīgs skaists, vislabāk, ka viņš pats to neapzinās un staigā tāds vienkārši kā no mēnesis nokrits. Vistulbākais jau ir dažreiz, kad kādam pasaki, wow, tu esi ļoti skaists vai ļoti skaista, un jā, es zinu, tas man vispār, nē, man nepatīk. Nu, tā nav mana stilistika, man uzreiz tā kā liekas, nē, nu, ko es tur, tāpat laikā, dažreiz jā, nu, ja tur tiešām tas ir tik acīm redzami, piemēram, nezinu, mana māsa man atdod džemperi, un pēc tam viņa man ierauga un saka, wow, cik tavs mūks džemperis. Es saku, jā, es zinu. Nu, tādā kontekstā, jā. Tupēšu tālāk un adīšu. Tātad šādi te es saģērbos, vienkārši piecēlos no sava adīkļa un iešu šādā izskatā uz jūru. Es vēlos kaut ko siltu. Man īstenībā arī būs silti. Simniņu uzadītie un botas, lai es varētu ātri iet. Es izvilkos no savas salas un izdomāju, ja viņi visi iet uz jūru, tad man arī jāiet ar viņiem. Un paskatīšos, ko jūra dara. Savilku visus iespējamos apģērbu gabalus. Nē, es kā liekas, ka šodien gribētos kaut kādu lielu vamzi uzvilkt un tā lēnā garā steberēt uz jūru. Nezinu, varbūt šodien visiem tāds dīvains garstāvoklis. Pie Baltijas šķidruma. Te vienkārši man vīrs saka, cik var rādīt jūru? Viņš katru dienu jau rādi. Jā, es domāju, nē, es stāvu pie Baltijas šķidruma. Vai pie kāda šķidruma daudz cilvēku nav. Ir tikai nedaudzi. Nu tā. Jūra stabili mierīga. Es tomēr saņēmos un izkārpījos no alas, ka kaut kā jau tie šķidrumi iekšējie jākustina. Bet vispār pie tādām nopietnākām lietām man nāca ziņa, ka Omanējā ir slimnīcā. Bet, nu jā, nezinu, tur neko tādu sīkāku. Būs jāaiziet rītdien. Nezinu, arī par to. Nu, šo vispār tāda kaut kāda varbūt dīvaina dieniņa. Jā, pārsala, kājas, ļoti pārsala kājas tieši nākot. Dzeršu tā tēju, bet tā kā vakarā ir pirts, tad tāda neko nevar ēst, jo tikai var iedzert tēju. Un tā. Tūs viss arī velsies iekšā ar troksni. Gatavojos iet pirtī. Tagad. Vispār. Tagad nomazgāšu seju. Un pēc tam es gaidu to brīdi, paklausieties, ka es varēšu šitā saņemt. Man, kā es saņemu šitādu asti, tā man uzreiz viss izjūka. Jā, un tad te uzreiz parādās viss izbirušie mati, bet, nu, es uz to eju. Jā, vienu brīdi tušu ņēmu nost ar, redziet, uzreiz viss izjūka. Un tā ir. Vienu brīdi ņēmu nost ar bēbīšu eļu, bet man nepatika. Jo pēc tam teiksim tā. Visas acis un visu noņemt ir patīkami, bet pēc tam nav
patīkam, ka jāmazgā ar kaut kādu līdzekli. Un es mazgāju ar šo, tad parādīšu kuru. Un tas man galīgi sausināja ādu. Un, piemēram, micelārais ūdens, tāpēc man der labāk. Es jūs novietoju šeit uz blakus plauktiņā. Kaut kā pagā. O. Nu tā, noņem visu nost. Un tad zieķiešu matus ar eļļu. Un tad iešu pirtī. Nu jā, tādas ritīgi eļēnas rokas. Un aiziet. Un tad es vispār diezgan sasmērēju. Tā, ka viss ir pilnīgi bez maz, tāds eļens. Un šodien atkal, es vakar arī biju sasmērējis ar to eļu. Vispār, ka man nebija matu, plika galva. Un burtiski gribējās. Tā arī tāda paberuša, dzird. Tā, visa galva tāda. Es nezinu, kāpēc man tie mati izauga. Pirmkārt, uz tam, ka visi nokrita mati. Interesantākais ir tas, ka mati atauga. Laikam tas ir interesanti. Un te ir tā eļa. Izlietnē. Ka mati atauga, tas ir viens. Un otrs, kā atauga lokaini. Man tikai bērnībā ir bijuši lokaini mati. Bet tā arī, nedaudz īstenībā. Tad es šitā tagad darbošos. Vēl es gaidu, ka man visur ataugs mati, ka es varēšu nesāt šādi te. Man patīk īstenībā. Jā, droši vien iztos kā pāraudzināšanas skolas direktore, bet tā sajūta ir forša, ka tie mati tādi. Viss ar eļļu. Tāda mums ir pirtiņa. Parasti mēs ejam, pa vienam, jā, jo sanāk viens paliek visu laiku tajā brīdī ar bērniem. Un tad ir lieliņš. Tāda. Te ir akmeņi, kur uzliet. Un tāda telpa, te ir priekštelpa. Loks. Lauktiņš. Pat krāsniņa. Tā. Nemaz nelikšu to pirts cepuri, tādu kā zvaniņš. Es likšu vieles parasti lieku, jo citādi matu galva man ir ārā un man tā nepatīk. Tāpēc es apviņķelēšu tā riņķī. Tā vispār man ļoti patīk. Es kādreiz vienmēr gāju trešdienās pirtī, tad, kad ir žurnāls Sieva. Pietiekam demokrātiska cena, ko uz lāvas nav bail vai nav žēl sadedzināt. Tādā ziņā, kā te žurnāls no mitruma tāds kļūst kā vecā āda, tāds sačervilējies ļoti. To man patīk lasīt. Šodien lasīšu kādas vecās Sievas, tādas labākās intervijas, jo man nav nekā jauna. Un dažreiz tikai vienkārši sēžu un domāju par dzīvi. Tikko pirtī, jā, lasīju vecās Sievas. Tagad, nezinu, kāpēc man gribas tā izdarīt. Dažreiz es tā izdaru, bet ārprāt cik reti. Man gribas paņemt cāli. Tā dažreiz visa norīvējos, bet šoreiz seju norīvēšu. Un tad man ir kaut kāda maska. Nezinu, kaut kāda tur maska ir. Visiem man nepatīk maskas. Man tiešām nepatīk vazāties un varbūt tad, kad iešu gulēt, uzklāšu kaut kāda tāda. Es nezinu, cik viņa maksāja. Droši vien kāda 3 eiro vai 2, es nezinu. Bet kas tā ir pa masku? Kaut kāds tur būs intensīvs mitrināšanas variants. Tā. Labi. Saku jums visu gaišu. Priecīgs jums valsts svētkus. Nezinu, kā mēs šo svētkus pavadīsim. Iespējams, dosimies uz kādu no koncertēšanas vietām. Tā var būt. Kopā ar puikām. Var sakot, jā, rītdien nāks, tad es jutīšu, kas tā pa dienu un kur tā diena ved. Un galvenais jau arī man sadarbības partneri, man dēli, ko viņi gribēs un ko viņi negribēs. Labi, pateicos par šiem un arī šiem. Visu gaišu. Pats trakākais vispār pasaulē ir vienaldzība. Ja kaut kas patīk vai nepatīk, viss der.